Laikā, kad citi cenas ceļ, mēs tās samazinām. Vairāk nekā 100 piena produktiem. Cenas samazinām. Vairāk nekā 70 gaļas un zivju produktiem. Samazinām. Daudziem graudaugu produktiem samazinām. Tagad jau veseliem 600 produktiem esam samazinājuši cenas. Lai tu savā grozā varētu salikt ikdienai vajadzīgo. Meklēj sarkano eiro zīmi un iepērcies. Iespējams par zemāko cenu tirgu. Rimi!